Iespējams neparedzēt, tad tiešām skaista Zviedrijas kāju valsts gada ieskats. Piedāvājam ieskatu karaļu dzīvē ar skaistām ainavām un laimīgu brīžiem. Skatieties līdz galam. 20. aprīļa, saulēktā, Zviedrijas karaliskā ģimene izrāda izaicinoši mierīgus pavasara svētkus, kad karaliskā pāra relaksējas Jamblandā, baudos lēpošanu un paģirības, mirkļu saules brilles uzklāja ar uzticamo draugu Brandi blakus. Karaliskā pāra ādas pīrēšana pa sniega klinšiem ir patiesi atslābinoša ar virziena mudzi, kas pievieno neformālu šaramu, jo viņi izstaro dziļu mieru šajā baltajā ziemas ainā. 21. decembrī kronprincese Viktorija un viņas ģimene sūtīja priecīgus Ziemassvētkus no Vildavas muzejā, kur svētku ritējums ir paredzēts vienam priecam pēc otra, kur kronprincese apmeklē skansen un tradicionāli aizdedz sveces. Kronprincese demonstrē savu radošumu ar smaidu, un viss parūpējas par atslābinošu un izaicinošu radošumu ģimenes radošajā laika pavadīšanā. Pirms acīm ir nepārspējama liela dāvanu izvēle ar ļoti uzmanību. Princese Estele uzmanīgi izvelk savu seci no karsta vaska spainīm, ko var novērot. Princis Oskars vērīgi pievēršas darbam, koncentrējoties uz katru sīkumu, kas viņa priekšā atrodas, un padarot katru kustību precīzu un apdomīgu, radot iespaidu par dziļu pieņēmumu. 13. decembrī gaismas pilns sēdiena, mirdzošā Esteles vainags spož un ieskauj viņu, kad viņa ar vieglumu un smaidu tur rokās sulīgus cepedējus, atnesot siltumu un prieku ar skaistu un sirsnīgu ziemas rīta iespaidu. 22. novembrī svētku noskaņā bruņotas ar spilti apgaismojumu, Trismona uzskatīšanās ir vērstas uz uzvaru, kad Viktorija Estela, Oskārs un Daniels ar prieku dalās brīnišķīgu uzvaru basketbolā par spēkiem ar Vāciju, kas paceļ laimes līmeni. 1. oktobrī rosinot cerību un apņēmību, Viktorija par lepnumu ir kļūst 16. sezonā kā Pinkribona kampaņas goda prezidenta amata ieņemšana, norādot uz kopīgu cīņu pret vēzi un ārkārtīgi veselīgu nākotni. 15. septembrī, silta atmiņā savabājot priecīgu mirkli, Daniels piepusinā cēnā, izstaro spožu un pievilcīgu fotogrāfiju, ko ar mīlestību uzņēmusi Viktorijas skaistā laika posmā dabas krāsās. Saujā vasaras diena atklāja Zviedrijas karaļa valsts siltumu, jo jūnija 21. datumā sagaidīts Jāņu dienas svētki. Karaļa valsts locekļi, Silvija karaliene un Kārlis Gustavs, svin garākās dienas prieku tuvākajiem cilvēkiem. Ziedu smārža un siltas atmiņas piepildījums. Jūnija 19. datumā Zviedrijas karaļa valsts atzīmē savu 48. kārtējo jubileju. Jaunākais foto rāda Kārlis Gustavs un Silvija ar mīlestības žestiem mīļi turēdami viens otra rokas. Minrojums un vēlme saglabāt tīru pasauli jūnija 8. datumā Rāls pievienojas 1000 cilvēku un palīdz iztīrīt pludmali. Lielīgs prieks redzēt jauno princi Oskaru iesaistīties labdarības darbībās. Sniegu klāta ziemas valsts jūnija sākumā. Zviedrijas karaļa valsts sūti aburošus apsveikumus iespiedusies sniega klātas ainavas Jamtona provinces skaistumā. Baltā pasaules prieks karaļa valsts locekļiem. Pēc ziemas valdošā sniega atveras sirds priekam, marta 2. datumā princis Oskars atzīmē savu 8. dzimšanas dienu. 8 gadu skaistums atveras divosrostīgā apsveikumā sniegā. Mamiņas Viktorijas paša rokas ja mūži nācies paidīgs fototēls atklāja mazo sniega alas būvētāju Oskaru, kas pilnībā iekļuvis savā elementā, sniega baltumā un priekā. 23. februāris 2024. Princeses Esteles 12. dzimšanas dienas prieks atspīd jaunās portrēta fotogrāfijās, ko uzņēmusi māmiņa Viktorija privātās slēpošanas izbraukumā kopā ar brāli Oskaru. Ar smaidu un nepārspējamu jautrību princese Estele skatās uz kameru, atspoguļojot prieku un nepārvaramu saules gaismu. Princese Viktorija izdevusi fantastiskas fotogrāfijas par Esteli un Oskaru, abi sēž blaviņi uz ledus mirdzošā ziemas saules pavadiena iekļaujas. Skaistākajā ziemas laikā princese Estele pilnībā ļaujas burvīgajām ziemas ainai, pildot gaisu ar nepārvaramu enerģiju. Ziemas dienas iestāšanās 23. decembris 2023. Ziemīgā saulīte spož un Zviedrijas karaļa namā sēdiena. Karaliene Silvija svin savu 80. dzimšanas dienu,
ko atzīmē ar jautru kūku ballīti, kurā piedalās visi viņas mīļie mazdēki. Apskata pār krāšņo mazdēku pulku no kreisās puses. Princis Aleksandrs, princis Oskārs, princis Nikolas, bet karaliene Silvijas priekšā stāv princis Gabriels, princese Estelle, tik liela kā viņas vecmāte, princese Adriene, viņas lielākā māsa princese Eleonore un vismazākais princis Džuliens, visi sapulcējušies priekšā.